Ko tu spēlē, Uku? Ko tu spēlē, lelē? Visas dziesmas skaisti spēlē, Uku, lelē. Sveiks! Es esmu Lele, un šī ir mūsu ukulele. Sveiks, Dieziņ! Sveika! Kāpēc te ir tāda nekārtība? Es nezinu. Tas ir jānoskaidro. Esmu Lele, kārtības policista. Varbūt pie vainas ir virpuļviesulis. Virpuļviesulis te virpuļoja un visu sajauca. Vai tu zini, kā virpuļo virpuļviesulis? Es tev parādīšu. Virpuļviesulis virpuļo, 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 virpuļo. Un apstājas. Tagad uz otru pusi. Uz otru pusi? Labi. Virpuļviesulis. Virpuļo, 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 virpuļo. Un apstājas. Tā jau var pārvirpuļoties. Nedaudz jānomierinās. Bet varbūt tas bija... Sveika, Lailē! Sveiks, Uku! Sveiks, Dieziņ! Kārtības policijai. Tagad ir skaidrs, ka tas nebija nekāds virpuļviesulis vai kramplauzis. Jā, tas bija Uku. Mani kāds sauca? Sveiks! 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 Mēs ar Dieziņu domājām, kāpēc te ir tāda nekārtība? Bet es tieši nācu, lai sakārtot. Ļoti labi, jo kārtības policija uzrauga, lai viss ir kārtībā. Labi. Tā, bumbas liksim pie bumbām. Viens, divi. Es tev palīdzēšu salasīt klučus. Paldies, Lele. Bumbas pie bumbām. Vai ne, Dieziņ? Kluči, kluču groziņā. Lūdzu, Lele. Ui, oi. Tā, tā. Oi. Nu re. Oi. Nu re. Oi. Paldies, Lele, ka tu palīdzēji sakārtot. Man bija prieks tev palīdzēt. Paldies. Paldies tev arī, Dieziņ. Varbūt nodziedam dziesmiņu? Jā. Labi. Policijā brauc,